Daugavpils dzīvnieku patvērsme kārtējo reizi saskārusies ar dramatisku situāciju. Dienas vidū piebrauc mašīna, no tās izmet suni, kurš vēl skrējas pakaļ saimniekiem cerībā, tomēr tikt pieņemtam, bet nekā. Patvērsme plāno pret šiem saimniekiem vērsties policijā, tikmēr pārpildītības dēļ sākts domāt par dzīvnieku eitanāziju. Un turpina Sintija Lukjānska no LRT+. Agrijā rīta stundā Daugavpils dzīvnieku patvērsmes teritoriju piepilda suņu rejas, ar nepacietību gaidot ierodamies darbiniekus, lai saņemtu tik ļoti vajadzīgo uzmanību. Darbiniekiem aizvakar nācies jau atkal jau glābt kādu dzīves pabērnu, viņu sauc Rič. Viņi piebrauc pie vārtiem, izmet to suni un aizbrauca prom. Protams, suns bija šokēts, viņš skriena pakaļ mašīnai un tad darbinieki skriena pakaļ sunim, lai viņi nokertu, jo te gan vilciena staiga, gan ceļš ir blakus. Iemesls šādai nežēlīgai rīcībai ir, ka suns plosot dzīvokli, graužot apģērbu un kož. Pēc tam, kad patvērsmes darbinieki izlikuši sociālajos medijos ierakstu par šo gadījumu, tāpat vakarā ar patvērsmi sazinājusies sieviete, kura suni pameta. Piezvanīja saimniece un ļoti lāmājās, ka mēs esam tādi idioti. Tā arī teica, ka patvērsmā arī ir domāta tādiem gadījumiem. Ja dzīvnieku grib nodot patvērsmi, tad ir jānodot, un ka tas ir normāli. Patvērsme apsver iespēju vērsties policijā pret šo sievieti. Tomēr šis ir retais stāsts ar laimīgām beigām. Atsaukušies suņa saimnieki, pie kuriem Ričs ir piedzimis, un viņi gatavi pieņemt sunīti savās mājās, kā arī par dzīvnieku interesi izrāda citi. Tomēr šis gadījums pašu Ričs nav atstājis bez sekām. Patvērsmes vadītājs stāsta, ka viņam esot uzvadības problēmas un ir aizdomas par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Viņš ir diezgan bailīgs. Ir redzams, ka viņš ir sists, viņš baidās no sievietēm, vīriešus viņš tā uzņēma labāk. Laimīgs stāsts ir Ričam, taču pārpildītības dēļ patvērsme jau apsver domu, ka būs no problemātiskākajiem suņiem jāatvadās. Viņus gaida eitanazācija. Tādu ir aptuveni 20. Oksana ar skumjām stāsta par sunīti Hugo. Bet, protams, ka viņš nevienam nav vajadzīgs, jo vecums un nav viņš tāds pilnīgi vesels. Es nezinu, kam ir 14 gadi. Bet arī viņš ir ļoti, ļoti labs, ļoti tāds draudzīgs un jau neviens. Visi pierāda pie viņa, jo ļoti, ļoti žēl viņu tiešām jau iedzināt. Tad, protams, viņš ir viens no kandidātiem uz to iemidzināšanu, bet pagaidām mēs turāmies. Patvērsmes vadītāji norāda arī uz baronu, kurš ir ārkārtīgi bailīgs un uzticas tikai patvērsmes darbiniekiem. Viņš dzīvoja divus no bērnības. Viņš dzīvoja pie vienas tantes, kas nenāk ārā, un tad suns arī divus gadus nebija vispār nekur vests. Viņš dzīvoja vienkārši dzīvoklī, kur visas darīšanas savas taisīja. Savukārt Maņka šeit dzīvo jau 3 gadus, noķerta uz ielas, un tā arī nav iegūsi uzticību cilvēkiem, kas viņai sagādājuši tikai ļaunumu. Patvērsmē ar skumjām saka, ja tiks uzņemti vēl 2-3 suņi, tad būs jāpieņem lēmums par sāpīgāko risinājumu. Sintija Lukjānska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.